Čau visiem podkāstu cilvēcības spēku, mūsu ciemos ir Dagmāra. Es teikšu, Jiņšīgi, Dagmāra nāca uz mūsu ofisi un es redzēju tev pa logu, un man ir prieks tev redzēt. Tu ienāci iekšā, un man ir prieks tev redzēt, un tiešām liels prieks tev redzēt. Un es tev prieks redzēt, jo projām ir prieks. Tas ir apbrīnojami. Tā ir tāda pausa, kā pateicu. Es sāku domāt, kurā brīdī tas mainīgs ir. Es prognozēju pēc kāds 5 minūtes. Man ir pāris dzeltenās preses jautājumi, un tur skatījums. To mēs laidīsim. Tie, kas varbūt redz mums tagad sežam te kopā, varbūt domā, ka būs kaut kāds muļķības un joki. Mums arī pirms tam viss bija nopietni. Tikai mēs nesaprotam, kāpēc cilvēki tos mēģinās. Jā, mums bija savi joka ziņās. Mēs podkāstā runājam par vispār principā par cilvēku attīstību kā tādu. Un tas, kas ir kopīgs tiešām visiem cilvēkiem, viņš kaut ko jaunu dzīvē mēģinājuši darīt. Un tu esi no tām, kas mēģinājuši kaut ko darīt. Un tāpēc arī tagad ir tas akcents ar Dagmāru, ko es varbūt tik pa laikam nosaukšu par dadzu, tāpēc, ka vienkārši es tevi atceros, un es tā kā, tu man esi telefonā, kā dadzu, un es piefiksēts un tā. Var tā uzrunāt? Tev ir rankas manies, ka esmu nopietnāk palikusi. Es daudz nopietnāk, protams, kur tie gadi. Kur tie gadi? Kas tas pat teicien vispār, kur tie gadi? Kur ir tie gadi? Kur ir? Nu, oj, te mēs vēl droši vien ilgi parunāt, kur tie gadi. Nav nejausmas, kur tie gadi. Nu, tad pat jau viņi ir nopietnāk. Es daudz neesmu palikusi, tikai drusku. Cik tas ir? Nu, tiks mamma pienākās, jā? 3%. Kā mamma, jā. Nu, kā mamma, jā, vajag dažādi būt nopietnē, vai ne? Nu, jā, bet man liekas, es esmu tāda, kad es prasīju vienreiz bērniem, nu kā, jums ir mamma? Nē, nu smieklīga. Mīra un smieklīga. Es teicu, nu, skaists kombo. Tas, man liekas, ir ļoti lieliski, mīra un smieklīga. Vākārtīgi skaists kombo. Ko tu vēl? Tā, jo mīļam būt, tur vajag arī gudram būt. Nu, tu jau nevar tā būt. Tā, nu jā, mēs tad vairāk, man liekas, dzīves gudram. Tieši tā. Tā ir gudrāk, jo es tieši pirms tev stāstīju par to, kas ir lūdzu nesauc un vārdus uzvārdus, jo tur man uzreiz ir tāds paga, kurš tas bija parādi seju. Man ir seja tā, ka es atceros nevis vārdus. Bišķi līdzīgi. Man tikai tā, ka es tagad 10 gadus izglītībā esmu, man nākās vārdus cerēties, jo tā, ka esmu treniņos, ja mums ir nedēļa kaut kāds mācības uzņēmā, tad man jāatcerās, kā cilvēku sauc. Man bija šoks par to, ka es kaut kādā brīdī man cilvēks pateicis komplimentu. Tad Dievs, ka labi atceries vārdus. Man ir jāatkārto, man ir jāatkārto vai arī jāuzrakst. Ja es uzrakstu, piemēram, vai es izredzu tā, tāpēc jau droši vien liek tās zīmītes klāt. Tāpēc es šodien arī pierakstīju man vārdu. Jā, vēlreiz, es jau nezinu, kā tev uzrunāt, man ir abi vārdi telefonā. Ah, tad nopietni ir abi vārdi pierakstījis? Jā, mājas klausies, kurš ir pirmais, Zvargus vai Viesturs? Nu tagad Zvargus. Zvargus ex Viesturs. Ā, jā? Ok. Ā, un tā kā tu ceri vēl, ka es... Nu, bija vēl viens Viesturs, un tad es domāju, kā sarakstīt tā kā kopā, tad nekās bija Zvargus ex Viesturs. Ja, kur arī tas ir parši, jo man liekas, ka tiešām tiem cilvēkiem, kas ir daudziem man bijuši kopā, man liekas, ka nav vienkārši pārslēgties tiešām. Tā kā no satēlo Circle K pārslēgties tā, nu, mērā kaut kas līdzīgs. Nu, gadrīzē, jā. Nu, tas, kas bija Viesturs, tā par. Tas, kas bija. Un tas, kas sagājās iestā. Un tas, kas bija iestars. Un tas, kas sagājās iestā, kur aizpildēja un pazaudējās. Pazaudēja vārdu. Žēl, bija labs, normāls cilvēks. Bija normāls žēls kaut kāds. Ok, parunāsim bišķiņ par tevi tagad. Klausies, man ir godīgi uzreiz jāsaka, nemot to rāk, es esmu bijis tas stilīgais čalcis, kas pēc 15 gadiem izņēma televizoru no mājas ārā. Es ar to ļoti maskojos un sekojos līdz kaut tām lietām, bet atslēgu to, ko es atceros, man liekas, ka jau savā gan laikā jau tu sāki ar teātri darīties pareizi. Un zinu, ko es šobrīd atcerējos, bet baigi divi lieta, kas vienkārši no kurienes parādījās. Mēs bijām aizgājuši kopā, man esi viens kaut kādas teātra mākslas pasniedzējas. Tā ir Matīs. Es atcerējos no to. Kādā brīvības ielas ofisā, man liekas, kaut kā tā atceros, mēs bijām visi aizgājuši kopā un no tevi saskanīja tajā dienā, ka bija tās mācības, atskanīja tā tēze. Nu, mēs esam tādi amatieri tajā visā tēlošanas lietā un es ceru, ka tas viss mainīsies un ka mēs tagad mācīsimies to visu. Un es padomāju, es nejūtu, bet tu sajūti. Tu sajūti un tu sāki iet tajā virzienā. Dairas teātras, tu esi divās teātras izrādēji? Divās, jā. Viens bija Petrs un Kants Rūktās asars, kas bija pirmā izrāde, tas bija mazajā zālē, un tad bija lielajā zālē Lodz par Broadway komēdiju. Ok. Un tas bija pirms tavs, pirms tu sāki studēt un aktieru mākslu, vai tas kā bija gan. Patiesībā senāk, ka pirmā izrāde bija pirms studijām Amerikā, un tad otrā sanāk jau bija pēc studijām Amerikā. Ok. Sanāca tā. Šis jiņķīgais dīvainais jautājums parasti ir tā, ka cilvēki bieži vien, mēs kaut ko 18, 19, 20 gados par sevi izdomām, kā mēs esam, un tu mēs vienkārši pūšam visu savu dzīvi. Kas tev sajūta, kas tevī sakustējās tās, ka tu saka, klausies, ne, es tev gribu to aktieru lietu pamēģināt un iziet? Man liekas, ka man tas vispār radās, nu tā, darot. Un tu sāc darīt kaut ko, nu, kā nejauši, mums tik uzaicināt gan televīzijā, nu, kā mēs zinām, diezgan nejauši.
Un, nu, domā, savādi gan tu tā zini? Jā, nu, gan savādi, gan mūzikas video, toreiz viss bija vienam mencī, kad sāk vispār tas ap to ņemties, ka vajadzēs tur taisīt tagad, ja būs televīzija, un būs jau raidījumi un tā tālāk, un arī savādi gan, pēc tam no sākuma bija spēle. Ā, pareizi, mēs jūs taisām to vienu stilu, tad to kaut kā pēc tam viņi saucās viens no. Un, nu jā, nu, man tas tā negaidīti patiesībā bija. Es nezināju, ka man tas varētu tā patikt. Mm-hmm. Tas bija tas gadījums. Un šis ir stāsts par to, ka laikam vajag pēc iespējas vairāk dot, nu es tagad kā māte, ja, vajag dot bērniem vispār kaut ko izmēģināt. Un gamā viņš sevi tā kā atrod, vai arī atrod vienkārši, nu sauksim to, nu, varbūt vienkārši par to, ka viņš atrod, ko darot, un viņš jūtās labi. Mm. Man vienkārši ļoti patika. Un viss tās aktie lietas un skatu, un vienreiz uzkāpus tās skatuves un tā smarža un tās gaismas un tie aizskari tur varās un ciet un vaļā. Un pirmais tāds pārdzīvojums atceros, man bija, tā kā es mēģinājumā, mums bija tas spektrofona grants rūktās asars, un es tur tādu nejauku diezgan meiteni spēlēju, un es pamatu to sievieti, kur man ir darījusi labi. Un mums ir mēģinājums, un Vita Vārpiņa ir tātad man partneri, un es tā kaut ko viņai tādu nejauku pasaku, un nekārši, jā, es aizēju. Un laikam es zinu, nu, ka es tagad viņai salaušu sirdi, un viss būs viņai slikti. Un es tā lepni pagriežos un aizēju, un es aizēju aiz kulisēm, un man pēkšņi burtiski tā kā raud atgribās, domā, ak, Dievs, kāda es esmu maita, kāda es esmu maita, taču cilvēks tagad salūzīs. Es domāju, paga, kāda maita, nē, es neesmu maita, es vienkārši esmu lomā. Un tas man bija tāda pirmā, tāda pirmā reize, kad es sajūtu, kā tas ir būt lomā. Cilvēks, kā ir patiesībā, tad, kad ir, nezinu, tur reizīgi kalniņi, viņai jāmirst. Katru otro vakaru kādā izrādē, es vienkārši domāju, ka viņi iziet cauri, tas emociju spektrs. Cik lielā mērā tevi, tad es jau patieku ka to mammu, kad tu iesaki to bērniem. Es pamēģināt, pamēģināt, vienkārši visu kaut ko pamēģināt. Es, kad, nu, kas? Nu, paskatīties, viņi patīk krāsas vai mūzika mm-hmm. vai āmurs ar naglām, bet tas patīk droši vien visiem bērniem, viss tas, ko es nosaucu. Bet, nu, tad pēc tam paskatīties, vai viņš ir vairāk uz matemātiku vai uz fiziku, vai varbūt tās viņiem patīk kāpt kokos, vingrot, attīstīties, tieksim, fiziski, atlētiski mm-hmm. kaut ko, nezinu, maks vingrošana sāk patīk vai kaut kas tam līdzīgi. Man ir viens piebildu pie tā, ko tu saki. Tas attiecas arī uz pieaugušajiem. Varētu būt. Jo dēļ tā, ka bērnībā nav tas mēģināts, dēļ tā, ka izglītības sistēmā tas tā kā nav testēts, provēts, darīts, un tad mēs tiešām 18-25 gados kaut kā esam iestājušies, izmācījušies un apstumējušies, tas ir sevkums. Mēs esam sasaistīts šitas un tā tā un rēm visiem. Tas tā kā tā mēģināšana. Nu, man liekas, ka tagad ir, man liekas, ka ar to joprojām ir liela problēma. Mm-hmm. Ar to mēģināšanu, tu domāji? Jā, jo, manuprāt, tagad arī ir tāds, nu, es zinu, tāds bubulis vai viltus tāda lieta, ka, nu, nu arī mums padomu laikā iestāstīja, ka tas un tas ir forši, darot to un to, dabūs tur medaļu, dabūs tur vēl kaut ko, tu būsi laimīgs, jo tu būsi, nezinu, tur tāda un tāda atriada vadītājs, vai tu tur būsi direktors, vai tu tur būsi tas, nu, tev pateica, tu būsi tāds, un tad tu būsi laimīgs. Man redzams, ka arī tagad tas darbojas tikai citiem veidos. Jā, tagad ir tikai pamainījis, tagad... Influencers. Šobrīd influencers un kapitāls runā, vai mēdīgot priekšstāt par to. Vienbrīd visu gribēja būt DJ, tad vienbrīd visu gribēja būt televīzijas raidījuma vadītāja, tad vēl kaut kas bet tas pat vēl ir labāk, bet man liekas, ka problēma ir tā, ka tagad ir... es neiecu šaut tev sev tagad kājā. Ja šaut influencer, šaut tev kājā influencer. Nē, bet, bet ko, es esmu arī bijis jums pārskaudējumu semināriju un aizgājis paklausīties, ko citu par to stāst, bet problēma, manuprāt, tajā ir tas, ka tagad visi grib būt slavam, visi grib būt influenceri. Bet nu, tam nav pamata, kas tu būsi, kā tieši tu paliksi slavens. Nu, tu vari, protams, tā kā nu, senā labā zemene izskriet futbola laukumā, vai ne? Uz kādu mirkli viņa ir slavena. Bet vai tas padarīja viņu laimīgu, vai tas viņai dzīvē noderēja, vai tas ir tas, ko viņa varēja attīstīt vēlāk un justies labi vairākus gadus? Nē, man liekas, ka mums pietrūkst... Ko tad tu kā tas influenceris, ko tad tu influenceris, nu ko tad tu stāstīsi? Tev ir patiesībā jābūt kaut kādā jomā ļoti, manuprāt, ļoti zinošam, lai tu varētu pavilkt līdzi sev citus. Nu, okay, nu ir visādi influenceri arī pasaulē, kur ir droši vien ir tikai influenceri, bet ļoti daudz tie, kuriem ir YouTube kanāli, viņi pie tā strādā. Viņi dienām un nedēļām taisa video, pēta, nezinu, vai par tām pašām mašīnām, vai par kaut kādiem ceļojumiem. Viņi tajā iegulda.
Un viņiem ir jāzina, uz kurien viņi brauks, ko viņi tur darīs, ko viņi stāstīs. Nu, nu arī, es nezinu, ir vēl kaut ko, kam seko tur kaut kādu cilvēku, tur, sievas vai vīri. Bet tik un tā, tas viešas maz ir kaut ko izdarījis. Viņam jau, jau ir interesanti, bet ir no sākuma jābūt kaut kam, ko tu māki, ko tu dari, kas tev patīk un padodās, ka citiem ir interesanti skatīties. Nu, man tā liekas. Un tad cilvēks sasniedz to, ka viņš, piemēram, viņš ir slavens, piemēram. Nu, slavi arī ir dažādi, vai ne? Mm-hmm. Bet, nu, tev jau to gandarījumu viņi var arī nesniegt. Tāpēc, ka tu esi aizskries līdz kaut kurieniem, bet... Īstenībā tas nav tas, ko tev vajag, bet tas, ko tev kā gribas. Šitā ir milzīga tēma, jo savādījā cilvēki šobrīd nenovērtē sociālo tīklu sakstu, tāpēc, kad ir tā fragmentācija ļoti dažādos segmentos, un ja agrāk bija tāda nosītā, vai īpnē, 19. Gadsimta cenzora bija aristokrātija un nauda bija sasīta ar aristokrātiju lielā mērā, līdz ar to tu biji ļoti bagāts un ļoti skolots. Nevienmēr, bet tā bija tendence, tā, kad aristokrāti zināja 3-5 valodas, traka feodālā sistēma un tā tālāk projām. Tad mēs aizējām uz to, ka mēs esam pārgājuši no tā, ka ir kāda cenzora naukša, mums bija 1906. Gadsimta Amerikā pārstāja būt cenzora uz kvalitāti un viņi aizgāja vienkārši uz naudu. Un tad mēs esam aizgājuši vienkārši piķi uz segmentētiem visiem tiem slāņiem, un restīgi, ka katrs dzīvot tajā savā slānī, kur es gribu. Man interesē tikai iPhone atvēršana, man interesē tur make-ups, un restīgi, mēs esam segmentēti sabiedrību vienkārši, nav it kā savā ziņā nav kvalitātes cenzūra. Bet bišķiņ apakaļ pie tās pašas, pie tās sevis to lietu testēšanas un mēģināšanas, labi? Jo es tev piekrītu, un es tas milzīgs jautājums par to vispār, ko mēs redzam kā vērtību sabiedrībā. Jo man ir 14 gadi, es principā esmu sazambēts. Mēs visi 14 gadus esam sazvanbēti. Viens ir sazvanbēts no turienes, no šeienes. Nu, es biju arī nu, dēļ bailēm sazvanbēt uz kaut kuriem, vēl kaut ko mēs visi esam turienes. Jautājums, ko sabiedrība tev vēsta, ne? Un tāpēc man arī šī podcastā vai gribas runāt par cilvēkiem, par tām brīžiem, situācijām, kur tu ķepurojies ārā un mēģini tā kā sevi uzostīt. Es tiku piemēram, par tu pašu teātri, ja mēs runājam. Tad savā ziņā tā bija tāda diezgan droša vide, un mēs tur pijās, tur bija, mums bija ļoti labs visko, kas bija kausā, mēs bijām tur baigie mīluļi un tā tālāk joprojām. Ne tas, ka mēs bijām forši cilvēki, vienkārši jāzbīdzi, vai mēs bijām forši cilvēki? Nē, mēs bijām pirmie, kas to darīja. Tieši ko? Šāda veida redījums Latvijā nebija bijis. Nē, nu tādās, jā, pilnīgi noteikti. Un kas ir interesanti par to, ka labi tur ir liels par to, ko mēs, kā mēs tur taisījām, bet man liekas, ka tas par risku. Tad, vai teātras gadījumā tev nebija risks, jo visam savā dienā gadījumā tas bija totāls risks, tas bija risks un tā viena no lietām, ko es sapratu, ka man tiešām dzīvē patīk inovēt kaut kāds lietas. Tur viss bija nenormāli daudz visādas inovācijas, mēs meklējām to, šito, vēl kaut ko pat slēpo kameru, nu vienkārši tādā kamera, mēs eksperimentējām visām sociālām slēptām kamerām, garajām, īsajām TV. Kad tu iegāji teātri, cik lielā mērā tas tev bija tā kā risks, ka tu pēc tam tikai sapratu, ka tas bija risks? Es nezinu, kāds bija atsauksums par tavu sniegumu teātri, kas tur, ko tev tur mīlēja, radzobu vai nemīlēja? Nu, man liekas, ka bija vairāk pozitīva nekā negatīva, jo zināju, ka prasīja nu, aktrisēm, nu, piemēram, Rēdzijai un Vitai Vārpiņai, vai viņš tā kā būtu ar mieru man strādāt, jo es tomēr neesmu, nu, tā kā tajā atrevidz. Bet viņas bija teikušas jā, un tas bija jauki, nu, viņš man palīdzēja, un nu, es nejūtos kaut kā atstumt, vai ka, nu, tā brīdī, nezinu, skatās ne tā. Tas bija riskanti, protams. Vai es to tik ļoti apzinājos tajā brīdī, es domāju, ka nē, man vairāk bija tas, ka man to ļoti gribās darīt, un ka es esmu priecīgi, ka es tur esmu. No pārējiem arī es jūtu tomēr atbalstu, ka jā, daram, reka mēģinām, un nu, taustamies, mēģinām atrast to tā, un strādājam pie tā, un viss būs labi. Teiksim tā. Kādi ir pēcgarši tam visam? Divas izrādes, pietot, es nezinu, varbūt kaut ko delikāti tagad paprasīšu tevi, tāpēc, ka mēs jau daudz esam šogad laikā tikušies kādas 2-3 reizes pār tikai. Šogad? Šogad? Nē, vispār šo gadu laikā. Jā, maz. Kaut kāds pārsteidz, mēs jau vienkārši esam teidzāruši, man kaut kādu tur. Bet kas bija divas izrādes, kāpēc neturpināji? Vai tu vienkārši saprati, ka okay, tas nav īsti līdz galam, vai kas? Nu, es domāju, ka neturpinājās, ka... nē, varbūt tas, ka manis pēc, es būtu gribējis turpināt, bet pēc pirmās izrādes es tā kā aizbraucu uz to Ameriku, un tad, kad bija jau... Mācīties studēt, jā? Jā. Un... Uz kur pietu bišķiņ par Ameriku, kur tu studēji? Es arī mākslu viņu Ņujorkā, nu, es nedaudz biju Ņujorkas filmu akadēmijā, nu studēju, un tad bija tāda, es izvēlējos vēl vien tādu mazu studiju, HB studiju, kas ir tāda maza, divi aktieri uztaisījuši tādu studiju, tu bija viens viedra aktris, un viņai tur režisors, tā ir diezgan veca, maza tāda studija.
Un, nu, tur varēja izvēlēties vairākas tā kā klases, tur varēja tur improvizāciju, runas mākslu, tur Šekspīru, etīdes, nu, viss kaut kā tur salasīts sev, gan to, gan to, gan to, gan to. Un bija daži skolotāji, pie kuriem vajadzēja, tā kā iet uz audišanu, vai tu tiec, vai tu netiec. Un tur bija tāds Austins Pendletons, atceros, pie viņa vajadzēja iet uz castingu, jā, un tad es tiku, es biju priecīgi, viņš strādājis ar Meryl Streep, ir uzvedis. Reiz gadā viņiem ir tāds Shakespeare in the Park, vai kaut kas tā, laikam tā, jā. Un tad tur arī Meryl Streep ir uzstāsies, un viņš kā režisors. Okay. Nā, tāds interesants. Nu, lūk, un tur mēs darbojamies. Un tad tur vienkārši nāc uz lekcijām, tad tur ir pašam uzdevumi, un nu, sadraudzējies, sataisa kaut kāds, atrod kaut kādus darbus, pie kuriem tu gribētu strādāt, un tad tur taisa tās mazās izrādes. Nu jā, nu lūk, daist tur divas gadus. Divi gadi? Divi gadi. Divi gadi. Mojums ir vadīgi. Vai tu paralēli sēdēji, tu strādāji kaut kur vai kas? Nu jā, kā tu biji? Un kur tu strādāji? Sāku es biju hostess, jo, nu es no sākuma, nu parasti. Viesnīca? Nē, tas bija restorantiem hostis, tas tie, kas nu, pieņem rezervācijas un vispārēju. Okay. Jā, jo nu, es no sākuma aizbraucu un tad es sāku domāt, kā es peldīšu. Pāp! Okay. Jo man tik ļoti vajadzēja aizbraukt uz turiet, ka es tiešām par to nedomāju, bet man vienkārši vajadzēja. Okay. Tā bija no redzētām, ko vajadzēja. Nu, nu bet sam strādāju bārā. Jā, pašā restorānā es strādāju restorāna bārā. Bet night shifts ir? Nē, dienu. Tur bija tāds... Ļoti labs restorāns. Nelabas, nu tāds traks viestīcinieks. Es domāju, ka tur vēl viņš tagad ir viens no dārgākajiem overpriced restorāniem. Un tas var būt overtips arī dažreiz, jā? Arī? Jā, nu par ko tad es tur dzīvoju, okay, studēju, jā? Skaidrs. Nu, kā tā ziņā bija jāiemācēs pamazām. Nu, atrast sev vietu, nu, un tad pamazām sāka saigāt arī uz kaut kādiem auditions un, uz kaut kādām studentu filmām pamazām var tikt, bet, nu, tas presa laiku, nav tā, ka tu aizbrauks, un tagad es te būšu kā zvaigzni. Nu, es varbūt kāds tā var, bet man tā nesanāca. Varbūt arī nevar, es nezinu. Nē, Jennifer Lawrence, lai, ka viņa ir jau, redzīgi, ir tavs ielas. Un tā viņa tas nu, varbūt, ja es iztīšos kā Jennifer Lawrence, tad... Man liekas, tas ir smukākā Jennifer Lawrence. Tam ir kaut kas, es nezinu, varbūt vienkārši, bet ir iedzīgāka dzīve caur šo, lai mēs mēram par laimi. Nu, jā. Ok, divi gadi tur. Divi gadi, jā. Un tad tu atbrauc apakaļ? Un tad es atbrauc, jā, pēc ap Ziemassvētku laiku atbraucu apciemot vecākus. Un paliku, nu, arī tā jauno gan nosvinēt, un janvārī iepazinos ar vienu puisi. Aizķēries iepazīšanās? Druski, jā, aizķērās iepazīšanās uz pāris gadiem jau. Okay. Ar ko mēs apsveicam te? Jā, paldies, jā. Ir labi. Nu, lūk, un pēc tam bija tā otra izrāde, jā. Un tad mēs viņu spēlējām, un tad piedzim bērniņš. Un tad tā kā tāds, tiksim... Iepazīnās ar jaunie cilvēki? Nu, ar vēl vienu jaunu mazo, kuram tik veltīts vairāk laiks ar kaut nekā tās izrādes. Tu tā kaut kā tās izrādes pašas tā kā par sevi tā kā beidzās. Mēs viņu spēlējām. Nu, man liekas, ka teātrī pietiek štatā aktieri. Nu tāda, tas, nē, bet tādā labā ziņā, nu tik tiešām, nu, bet viņi tur pietiek, viņiem ir ar ko strādāt, nu viņiem nav, nu tajā brīdī, tajā laikā tas ir tā kā, o, tu paņem kaut ko un tu tā kā dabo jaunus skatītājus iekšā, tas ir marketinga lieta, bet tagad it kā ņemt no malas, nu tad būtu jāiet nevis uz Dailes teātri, varbūt pat uz kaut kā neatkarīgo teātri. Reka, interesanti, es nezinu, tā kā no visām tām mācībām, kas ir bijuši ar atrodas vairošanos, ir viena aģitācija, kas ir parādījusies. Ja tev niez, pakasies un apsties, vai tur kaut kas ir, vai tur kaut kas nav. Un, bet tu vari salīdzināt to, ka piemēram, tu esi bijusi teātrī, tu esi pamēģinājis viņu. Pat ne tas, ka tu iepazinies ar vienu cilvēku, kas ar otru cilvēku, ar trešo cilvēku, tad tālāk tu tur kaut kas pamēģinājās. Bet vai ir tā, ka, teiksim, cik tev gribējās pirms teātri, cik tev gribējās teātri? Nu, pirms New Yorks. Un cik tev gribās šurīt? Bet varš salīdzināt no 1-10 fans tas gribās un viens... Kam tagad gribās? Jā, salīdzināt. Tad pirms New Yorks, cik tev gribējās spēlēt teātri? Un tu biji 8-9-10, ja viens tu tā vai vienkārši aizbēdz uz New Yorku, vienkārši mācīties? Nu, vairāk bija es aizbēgu. Nu, ja tā godīgi. Tā kā no šeienes? Nu, no sevis, no šeienes, bet nu, no sevis jau neaizmu. Bet man vienkārši gribējās primāri, man liekas, jā. Un vienkārši būt tajā pilsētā, vienkārši būt tajā vidē, aktieri, kino, filmas. Bet tāpat laikā man tikpat ļoti gribējās vienkārši būt tajā pilsētā. Ok, ok. Un tas teātris, cik tev liekas teātris bija, cik tā vilka tieši uz teātri bija? Ja mēs notolām aizbēgt tieši tā pilsētas vilka? Tad tas teātris, man liekas, ka viņš man radās tādu vilku, man vairāk pat radās darot.
Jo ņemot vērā, ka man bija televīzijas pieredze, un tad mums jau nebija tur mēģinājumi, un nebija aizkulises, un nebija tas un šitas. Bija daudz savādāk nekā teātrī, un tad esot tur mācībās par un ap teātri, tad bija tāds wow! Tiešām atklājums, jo teātris ir daudz savādāk nekā televīzija. Un tad, man liekas, ka es patiesībā esotie Ņujorkā to teātri iemīlēju vairāk. Un esot arī, nu, tā pirmā izrāde man arī, protams, ka vairāk atvērtā, jo nu, no televīzijas atnāk uz teātri, tas ir tāds, nu, ir pārsteigums. Nu, ir pārsteigums. Un tad tu ieraugi to, atkal to darbu, piemēram, mēs ieguldījām savādāk to darbu, un teātrī to iegulda savādāk to darbu. Es pārādzīšu jautājumu, ka šo teātri un televīzijas salīdzinājums man ir ļoti īpašām tēmi, jo es esmu teātri uzaudzis. Man liekas, bet tas ir viens, tas man liekas, ka galīgi nav. Tur ir ļoti daudz savas nejās, bet vienmēr tas būs atkarīgs no cilvēkiem, kas bija virza to lietu galvenais režisors, galvenais direktors teātrī un arī producenti, kas ir televīzijā. Bet es pārādzīšu to jautājumu ar to domu, ka ļoti daudziem cilvēkiem ir tas, ka viņi kaut ko sapņo. Viņi sapņo, domā, tur ir argumenti, kāpēc nedarīt, kāpēc nav laika un tālāk. Tas, ka tu esi izmēģinājis teātri, bet tev liekas, tas ir atlīgojums tās, ka tu saproti, ok, es esi izmēģinājis, protams, es zinu. Protams, noteikti. Es nekad neuzzinātu, kā tas ir, ja es to nepamēģinātu. Man dar tikai teorija, man noteikti nepietiek. Man nekur dzīvē nepietiek tikai teorija. Man vajag pamēģināt, man vajag parakāties un paskatīties, kas tas ir. Jo ļoti bieži, ļoti daudzās profesijās, man liekas, ka mēs jau redzam tikai to gala rezultātu. Mēs jau to pašu procesu, kā tas top, neredz. Mēs dzeram no krūzītes, mēs pat neiedomājamies, kā to krūzīti ir kāds uztaisījis. Bet varbūt, ja tu pamēģināt uztaisīt to krūzīti pats tev ir, tas varbūt arī ne. Kas zini, pateicu par to, ka tu teorētiski nevar to noķert, un es domāju, ka tas ir paradoksāli, ka daudziem ir cilvēkiem negās viņu teorētiski, ko tu noķert. Restīvi, tas ir jāapmeņa, tāpēc, ka viss ķermenis iesaistās, visas emocijas iesaistās, viss kaut kas paceļās. Kad tu dari, tad viss tas iesaistās. Nu jā. Nu tieši tu darīšanu. Kad, man bija viena paziņa, kurai bija sapnis un likās par to, ka viņi varētu būt kolosāli, viņi arī bija, man liekas, ka labi, apkalpotēju kafenīsā. Tas bija tāds sapnis. Un jā. Tad pēc pirmā mēneša bija skaidrs, ka tas ir vaiprāts. Bet tas sapnis bija ilgi 5 gadus, un tur bija runa par to tas un tas un tas. Galvenajā paziņā bija tas, ka viņi būtu ārste. Un iestājās, saprati, ka nē, nu, arī atkal, ka tur nav tas. Nē, es arī gribēju būt ārsta bērnībā, bet tad, kad es, nezinu, sagriežu roku un sieraugasies un saprotu, ka es nevarēšu būt ārsta, pats tā. Tas varbūt tos veicīgās, kā ilgai noģības. Jā, es arī darbu noģības, un šodien noģības tikai 5 reizes. Nē. Man liekas, ka cilvēkiem, nē, man neliekas, es esmu pārliecināta, ka cilvēkiem ir jāmēģina pēc iespējas vairāk kaut ko, kas ir viņa sapnis. Mēģināt pēc iespējas tuvāk nokļūt tai vietai, kur tas notiek, lai mēs varētu redzēt, kā tas notiek, un pēc iespējas mēģināt arī to pamēģināt. Tāpēc, manuprāt, ir super, ka ir ēndienas, jo tur tie bērni vismaz beidzot nonāk plus mīnus, varbūt tajā vidē es gribu būt veterinārārsts, piemēram, ja? vai strādāt tur televīzijā, vai gribu būt zvaigzne un dziedāt. Labākajā gadījumā dziedāt. Un tad viņš redz, cik daudz pat tajā dienā ir jāizdara. Nu, vai tam veterinārā ārstam, vai tam dziedātājiem jāiet uz mēģinājumiem, jātrenē balss, jātrenējās, jāspēlē. Nu, vai nezinu, veterinārs tur tas sunīts atnāk, viņš noplucis netīrs, viņam tur operācija vēl kaut kas. Nu, tā ir, nu, ir smakas, ir spalvas, ir vēl kaut kas. Nu, ir tas, ar kuru ikdienā mēs saskaramies, jo veterinārs nav tas, kas tikai papājā sunīt un pasaka čau, vai tā. Vai ne? Nav. Ka ir jāmēģina. Tu prātīgi par tām ļoti labi ierinējies par ēndienām, jo tas atrodas veidošanās viens tas kontekstiem, ko mēs konstatējam, ka cilvēkiem, lai iziet ārā no tās komforta zonas, no tipa informatīvas, teorētiski to zinu, esi vidū cik vienas pēc ilgāku laiku. Un plus vēl viena tāda lietiņa apstiesa ar cilvēkiem, kāda ir cilvēki. Ja, piemēram, daudziem cilvēkiem būtu šoks, kad ārsti varbūt ir ciniski. Vēl kādam būs šoks par tieši, nu, ka, piemēram, veterinārārstam tur būs tādas smakas. Tajā brīdī, kad ķermenis un emocijas to noķert, tad ir pilnīgi cik pasauli. Un tas ir realistiskāk. Un vēl vien, ko es pamatīju. Tad, kad es aizbraucu Ņujorkā, tad man patiesībā pirmo reizi, nu, tāds ļoti intensīvs treniņš. Tieši ir attiekams, lai jā, jo bija jāmācās teksts svešā valodā. Tad vēl... Bet angliski mēs vairāk mazāk tagad tieši kaut ko. Nē, nu vairāk un mazāk es zināju, bet tomēr tas nav tas pats, es arī gāju uz improvizācijas kursu, ne? Un nu, pats saprot, ka tur ir improvizēt ir viena lieta, bet tad tev tas pats vēl jāpasaka citā valodā.
Un nevienmēr tas, ko tu esi izdomājis savā citā valodā, patiesībā ir smieklīgi, kad tu to pasaki, jo tālu nemaz viņi nerunā. Un tad tur jābūt pietiekam ātram, pietiekam smieklīgam, precīzam. Un tad likās, ka tā, ka tās smadzenes vienkārši kūp. Bet tas nogurums bija nu, tāds kaifs, ka tu esi nogurs, tu brauc mājās, ir jau vēls. Un zini, ka tev no rīta sešos jāceļās, lai atkal no rīta brauktas nodarbību. Bet, nu, ir tāda, nu, tāds gandarījums. Ka tu mēģini darīt to, kas tev varbūt ir jēdzīgs, kas tev patīk. Kas tev patīk. Un tad tas nogurums liekas tāds patīkams nogurums. Kas tu zini, kāpēc tu to dari. Tev ir jēgpilnība sev, tev ir attīstības elementi un tā tālāk. Jā. Ļoti tās piemērs, jā. Burīs piemērs. Bet tie kopsumē šo visu mēs varam teikt par to, ka mēģiniet. Provējiet, testējiet un darīties, jā. Ok. Otrajā tā fotografēšana. Jā. Ko, kur, kā tas aizgājas ar tie? Nu, arī laikam aizgāja. Piedod, tu šobrīd esi profesionāli, tu dari kaut kāds pasūtījums, tu tā kā saņem naudiņu par to? Nu, es saņem naudiņu, man tagad ir labs, laba sadarbība ar žurnālu Luna. Paldies, mēs Luna, čau, paldies, Ritā, jā. Klausies, paldies. Viņi redzēja, nē, ka viņi pirmo reizi man paņēma. Ok. Es gribēju padalīties par to, ka tu sveicināji žurnālu. Ja mēs ir kaut kāds žurnāls, papīra žurnāls, un tu sveicini papīra žurnālu. Lai tik intīms attiecības ar žurnālu, mēs varam pasveicināt papīra žurnālu. Okay. Jā, pārāk. Bet, nu, viņi man deva to iespēju un teica, jā, mēs redzējām, kā tos vīriešus fotografē, un mums ir tā kā šitām fotografē. Un viestur skaidrs man bija pirmais, ko es fotografēju žurnālā, un es vēl pārprastēju stilistē. Es saku, jūs zināt, ka viņš man, vai viņš zina, ka es viņu fotografēju? Es nezinu, kā cilvēku, es nezinu, vai es viestur satīcis, bet mēs, ka viņš, nu, kā viņš savas, viņam varētu kaut savu standartu. Nu, palīdz, jā, tāpēc es biju pārsteigam. Un teicu, nē, viņš zina. Pēc tam uzzināju, ka ne, viņš nezināja. Okay. Viņš bija nojaucis, ka es tur būšu, bet viņš nesaprata, ka es... Jā, tikai būs joks, ko mēs. Viņš atājas reāli durvis, viņš saprata, ka tā legāta mani fotogrāfēs. Un kā viņi tev es saskaros diezgan regulāri to, ka es 10 gadus esmu līdzīgā. Nu, piemēram, cilvēki domā, kaut kādi joki būs, kaut kas tā nedrīkst no tā. Tev ir kaut kas tās, ka cilvēki... Viņš nedomā. Ļoti ļāvās man. Tas bija, es biju ļoti pateicīgi. Jā, jo mēs bijām tādā ļoti interesantā mākslas studijā. Un tur bija arī viena tāda bronzes skulptūra, kur bija tāds kups, tad ir bumba, un uz tās bumbas ir vēl viens bronzes kups. Un viņš teorētiski ir tik liels, tā kā nu, tāds krēsliņš gan izvēja. Un es saku, nu, vai, nu kaut kā, viņš šeit stabils izskatās. Un tā māksliniece saka, ka nu, jūs varat tur darīt visu, ko gribat. Es saku, nu var arī uzkāpt. Jo izskatās, ja domājies, cik interesanti ir kups, tā lode, kups, un tad stāv cilvēks. Nē, nesalūza, okay. Un ir bilde tāda, okay, viņš okay. Stāv tāda uz tāda pilnīgi tāda mākslas radījuma, kura liekas, ka fiziski viņš nevar tur stāvēt, bet viņš tur reāli stāv, un viņš uzkāp. Un mēs biju tādi, priecīgi, ka viņš ļāvās. Bet kā tas viss sākās? Šitas bija, kā viņš bija pagājuši gadu kaut kādās. Nu, nebija tas tā lēnītēm, tas tā nu, lēnītēm, lēnītēm, lēnītēm. Nu, tas ir stāsts arī par to, ka, nu, tā kaut kāda pārliecība par sevi, droši vien, ka nu, vismaz man nerodās šitā. Nu, vismaz fotografijā, nē. Jo, ja es aizēju, piemēram, novadīt vai pasākumu, vai nu, kaut kā šovatnāk kā ciemiņš, es tomēr jūtos pārliecinātāk, jo, man liekas, nu, es to esmu darījis jau gandrīz 20 gadus, nu, tomēr es tā kā plus mīnus saprotu, ko no sevis sagaidīt, ko no publikas sagaidīt, un es esmu gatava pietiekam ātri reaģēt kaut kādām lietām, kas notiek. Kas fotografijā man noteikti vēl nav tāds sitien, es zinu, mans mīnus ir, es pārāk daudz no vienas puses ietekmējos, nu, tā kā apkārtējumi, jo, nu, es nezinu, vai tiešām esmu labāk šitā vai šitā. Bieži vien man ir pašai savs redzējums, es zinu, kādai tā bildē ir jābūt. Un tad arī ir tā bilde sanā. Un brīdī, kad man pazūda pārliecība pašai par sevi, un es sāku tā kā grābstīties, kaut ko viens pasaka, otrs, nu, ja tu turies ne tikai divatā, bet tur vēl cilvēku. Un tu sāc grābstīties, un tad tu tā kā izplūsti tajā, un tad arī nav tikai tā bilde. Bet par to, kā tas viss sākās, es tiešām atkal New Yorkā, es biju vienā izstādē, kur es ieraudzīju vienu fotografiju, milzīgu fotografiju. Filmiņu fotografija tā bija, Malbaltā, un tur bija tāda meitene, viņai mati tāda vējā, tāda visi tāda milzīga. Bija tāda fotogrāfa Salī Manna, un viņa ļoti bieži fotografē arī savus bērnus. Un viņai tās bildes tādas cinematogrāfiskas tādas. Un es ieraudzīju, man liekas, wow, kaut es mācāt, kaut tik skaistu radīt. Un tad es aizgāju tur uz kursiem, Malbaltās filmiņas kursiem. Un
tāds International Center of Photography. Un tur bija viss, tur bija, mēs paši attīstījām tās filmiņas un taisījām tās bildes. Nu tā pamazām. Jo no sākums arī teica, ka nu, digitālais vispār, nu tā no fotografija, tā no māksla. Labi, tagad arī ir tā kā pagājis laiks un nedaudz tomēr tā digitālais pievilcis tajā kvalitātē klātē filmu. Nu filmiņa īpaši. Nu lai vienkārši, tas ir pamazām. Un tas ir tas, ko es atradu, ka es jūtos labi to darot. Man patīk, tas ir tas radošais moments, kurā es sev varu ielikt, jo es esmu sapratus, ka man tas ir vajadzīgs, radoši kaut kā izpausties, nu citam varbūt vai kaut ko citu, bet nu, man kaut kādā veidā to manu, tas, kas man tajā galvā, man ir jādabū un tas ārā, nu vai tas ir, nezinu, vai rakstīt, vai nu, zīmēt es tik skaist nemāku, nu tad varbūt fotogrāfijā es varu mēģināt izpausties. Un arī tā atradu caur. Ar to, ka man patika, kā citi to dara. Kas laikam tie ir svarīgi, jo man liekas, ka cilvēks to klausās, domā, ka New York tie ir atstājusi iespēja. Nu, un man aizdomās patiesībā, ka tepat stāsts nav par to lokāciju un tieši, ka tā ir New York, bet tas ir stāsts par to tavu kaut kādu dzīves stadiju, kur tu saprot, ka tu gribi kaut kādu noplēst, kaut ko iepriekšējo nost, kā nokasīt gribēji kaut ko, jau laikam kaut ko jaunu uzbūvēt sevī. Tu tā kā atvērējies kaut kādām lietiņām. No tā. Nu, varbūt arī. Nu, nebija man 11 gada, redz, arī tomēr. Man liekas, ka, nu, man, tieksim, man ļoti lēna pielec. Man 25 gados vispār pielec, ko es tādu, apmēram, dzīvē gribētu arī. Nu, laikam, jā, man nekā diezgan ilgi, jo ļoti bieži... Nezinu, ka sasniedzies, kuram lielāk bremzi ir. Nē, labi, bremzi jau, es neesmu to tik teikt. Es esmu bremzi. Es domāju, kā, jo man viss ir, nu, tevi ir kāds tās stūmis un licis, nu, tā, ka, nezinu, man vecāki, nu, es esmu gājuši uz kaut kādiem pulciņiem, bet nebija tā, ka, o, re, ko viņas mums zīmē, tagad visu laiku ejam uz pulciņiem. Nu, man nebija kāds, ka virza, tu tagad iesi uz televīziju. Nu, nebija, man tas viss kaut kā... Tu bija viena lieta, kas tev virzīja, rodīsim. Fantastiski tev virzīja. Tev virzīja, tu biji ļoti simpātisks cilvēks, ļoti komunikatīvs cilvēks. Tas tāds kombo. Man liekas, tu biji modeli kaut kādā brīdī, jā? Jā. Restīvi, tas virzīja, jā, pilnīgi noteikti, jo es neatceros, kur es tev pirmo reizi redzēju, kad... Stilā modē, tu redzēji kopā ar tēm. Mojas, kas tev patmiņa draudziņa ir, joks ir zina, kas tev tik draudziņa ir, balas sakrājies. Tas, ko es pievīksēju, man es liek turēt, ka mēs eksperimentējam to vienu to raidījumu par to, ka tu biji komunikabla. Un tas, ko es ir tās superficial skills, vai kas mums ir kaut kāds netīts, kas vienkārši nes uz priekšu. Tas arī tevi nes uz priekšu. Nu, man liekas, ka nes vēlā mērā. Līdz ar to sanāk, varbūt tevi iekšā ir fotogrāfs, bet nu, man malas cilvēki nepateiks. Klausies, tie, kas smuka komunikabla metrīna, viņi varētu būt fotogrāfs ir aktivs. Pretīgi tās klišejiskie filmie priekšstāt viņi tā kā nes. Man sanāk, cik tev bija gadi, kad tu uzņēmi kādu baudus? 27 gadi. Nu, restīvi, klasiskais... 27 gadi. Klasiskais lielais jautājums, cik no cilvēkiem spēja atiesīties bez krīzēm? Nu, lai cik tas nebūtu divā, man dzīvē ir bijuši kaut kāds krīzītis 1, 2, 3, 10, 25 un tā tālāk. Un jautājums, ka tu iznāc no viņas ārā kaut kādu ieguvumu. Vai tu esi kaut ko secinājis, ko esi padomājis. Un tu sanāk, ka es nu, paņēmas kaut kāds lietiņas un vai, ka tu esi iznākas ārā ar sevis labāku sajūšanu, kaut kādu lietiņu atrašanu, kas tev tā kā patīk. Nu, tās krīzītis jau nāk un iet, jā. Es jau, man liekas, ka nebeidzās. Tik pa laikam ir tāds, ka sāk likties. Nu, vecums tā grošiem, vai ne? Kā tur bija? Sāk likties, ka, kas es esmu, ko es te daru. Kā tā leģendā? Dzīve jūra manam, mans liktenis jau ir lēmts. Viņam ļoti patīk dziedāt, viņš visu laiku gribēs būt dziedātājs. Vai jūs zināt, ka bija tādas dziesmas? Rolling Stones, jā! Tas ir labi klausies! Miļams! Taču viņš izdeva dziesmu. Un arī sap citu jautājums par to, ka es izmēģināju un palaiet. Un ļoti, ļoti labi. Nu, tad jā, nē, tu... nu teikt, sapratu, ka nevajag. Paldies tev, ka tu novērtēji. Tas ir ļoti, ļoti sirsnīgi. Es izsaku līdzjotību, visiem atslēgu komponēt. Es tiešām izsaku līdzjotību. Es nē, varētu... bija labi visi. Saņēmies tomēr. Klausies tev tagad Dagmā pateic kaut ko labu viņai par labo asins sāk tecēt no spriedzes. Tas prasīk tik daudz spēka. Tā. Pamēģināšana, restīvi mēģināšana, darīšana un tālām projām. Kas ir vēl starp citu, restīvi, ko es gribu pateikt, ka nav svarīgi, ka tā ir New York, vai tā ir Liepāja, vai tas ir pat tevē, kur, kas zīmīgi, dažreiz cilvēkiem ir snobiski sajūta par to, ka ar Dievs, kur viņš tur vazājās, un ne jau kāds vajag uz New York, tiešām nevajag braukt uz New York, kur, nezinu, var aizbraukt tiešām kaut kur vienkārši uz Rīgu vai uz citu pilsētu, bet dažiem cilvēkiem vajadzēs uz Indiju braukt. Dažiem cilvēkiem vajadzēs uz Maskavu braukt, dažiem cilvēkiem vajadzēs uz Helsingiem braukt, bet vienkārši... Vajadzēs pamainīt vienkārši to vidi. Jā, kaut kā bišķiņ ieraudīt. Paskatīties gan uz sevi, gan uz savu to ierasto vidi no malas. Nu, teikt arī tikai šādā veidā, varbūt tas arī var salīdzināt un ieraudīt arī jau to,
nu, jau to labo, kas tev ir. Mm. Es atceros vēl tagad, kā strādājot restorānā, mēs ar manu draugu, kurš arī bija oficiants, mēs strādājam dubulto maiņu, un ir, nu, nezinu, stundas pārtraukums. Ko mēs ne dubultā, tas čips? Nu tā, ka, nu, no arī, nu jā, laikam, nu, no rīta, kā sēsdestos, tā mēs kādos destos vēram ciet. Ok, jā. Un sēsdienas dienu, un mēs tā sēžam tādā, un es sēžu, un saka, I wanna be a star! Viņš tā saka? Es teicu. Tas tā ne? Jā. Es gribu. Es saku, ne, man šitas te jāizdarīja. Bet es zināju, kāpēc es to daru. Es zināju, ka es strādāju, lai es varētu nopelnīt naudu, lai es varētu iet tajā aktieru skolā, lai es varētu attīstīties vispār tur. Bet... Nu, es tas vēl tādu ļoti smuka kādu klipu, kur domāju, I wanna be a star! Tāds, jā. Mēs apie sēdējām, mēs apie tā sēžam, I wanna be a star! Klausies, ir viena lietiņa, kas tev ir vēl ļoti, ļoti raksturīga, un es to sāku patiesībā novērt. Principā, zin kā, savā gan man pagāja tādā milzīgā burbulīga, bet tā slodzis mums man bija milzīga, tur, es nezinu, pašā sākumā tur, klausies, tas ir interesanta lieta, ka tu atceries. Es tiku pirmo pusgadu savā gan principā es biju tik, nezinu, tāds pārņems, kaut kas viņu ķimerēja viens pats, un tad man taisījāt intervenci. Atcerieties, mēs bijām aizbraukuši kaut kur uz Latgali, skatīties, ko Jānāns ar... Es neatceru, kas tur bija. No. Un tad jūs uztaisījāt man interviņas par to, ka tu beidz viens pats to visu darīt, jau arī citiem tu ko darīt. Atcerieties? Tas bija tas, mēs braucām, mēs ar tavu mašīnu, lai braucām kaut kur uz Latgali, un tad bija kaut kā tikšanās kaut kā kafejnīcā. Jā, Zariņš Ānis, burvīgais, talantīgais Zariņš Ānis, ar ritīgu tādu matu man lika pie vietas par to publiskā telpā, par to, ka man ir jāmaina man attieksme par to, ka es nevaru visu viens pats tur darīt, tādā tālāk projām. Reiz, man tas izpagāja nozīgā tādā burbulī, un es pēc tam sāku atskatīties apskaitīties, kas mēs esam, un tas nu, viena no lietām, kas par tevi ir palikusi atmiņā, ir, ko pēc tam es tā skatos, viena ir tāda ļoti liela elastība. Jo, kad mēs tur iegājām, es arī apsies, vai tu būsi laba aktrise, ej nu sazini. Tas pat bija parādījies par Janduļievs, kur izrādās ir, domājies, ka ir labs kā komiķis tās Krauze, Kalniņš, Sipeniese, kas mums tur vēl Andaza daudz, kas bija pirmajā sezonā, tad tā. Es ir tas elastības jautājums un vēl lielākais jautājums ir neatlaidīgi. Tu esi fucking gritty girl, you know? Restīvi tiešām, nu tāda ritī neatlaidīga. Nu, tu zini kaut kāds nianses par sevi došanu, jo labā liet, Dagmāra šodien nomazgājusies. Vienkārši mums bija sarunāts, ka Dagmāra šodien nomazgājusies un Dagmāra ir nomazgājusies. Restīvi, kad tu sarunāt, tu var izrīt. Sarunājies, var es arī laikā atnāt. Tu biji fantastiski laikā, 3 minūtes pirms 12. Tad, restīvi, tā neatlaidīga. No kurienes, kā tu viņu, es tikai ir kaut kāds viets, kur droši tu pelni, tu tagad tā paškatiski pasaka par sevi. Nē, man, es zinu, ka man ir neatlaidība uz lietām, kuras man patīk un kuras es gribu panākt, un tur es tā kā ar 150-200% es eju, un okay. Es man gribas to izdarīt, un izdarīt līdz galam, un izdarīt to labu. Ok. Lietas, kas patīk? Jā. Kas zini? Es, manuprāt, visiem tā, bet es arī mēģinu lietas, kuras man nepatīk izdarīt labi un līdz galam. Man nepatīk ķepļap. Ok, nepatīk ķepļap. Mm. Labi. Es nesen atteicu vienu darbu, vienu, jo es nejūtos pārliecināt, ka tas ir, nu, tā, ka tas ir mans lauciņš, un es, man likās, ka es viņu nespējuši izdarīt. Nu, tā kā labi. Mm-hmm. Un es teicu, ka labāk, nu, nedarām šito te kopā. Es saku, būs šitāds virziens, tad es tā kā redzu, ka to es varu izdarīt, un tas man jā. Bet to es varu paņemēt kaut kā citu. Mm-hmm. Jo man nebija tāda kaut kā sajūta, kad es... Nu, negribas tā, ka tur ir kā malies, un, nu, tā kā es teicu arī, ka daudz ietekmējies no citiem, nevis mācies, mm-hmm. bet tā kā ietekmējies. Un tā ideja tavējā kaut kāda par to, kā tam jāizskatās, sāk pazust, un tu mm-hmm. neredzi, uz ko tu eji, un tu tāda plūšana. Man liekas, ļoti svarīgi ir, nu, ir jāzina, uz kurieni tu gribi nokļūt. Vienalga, vai tas ir darbs kaut kāds, vai projekts, vai dzīve, vai kaut kas. Nu, tu nevar vienkārši tāpat vien kāpt kaut kādos, kā saka, vilcienā. Ja? Nu, nevar iekāpt vienalga, kurā vilcienā un kaut kur braukt. Nu, ja tu kaut kādā vilcienā iekāpt, kaut kur brauks, nu, kaut kur tu arī aizbrauks. Bet, ja tev būs mērķis, uz kurieni tu gribi aizbraukt, tad tu zinās, ka tev ir jāpaņem vilciens A, jo viņš iet uz punktu B, kur tev jānokļūst. Nevis tu paņemsi iekāps C vilcienā, tad tu iekāps B vilcienā, un tu tā arī braukās, tu patērēsi laiku, enerģiju, un tu varbūt arī pat nenokļūst līdz tam mērķim. Mums ir kursā viena no tēzēm par to, ka tev jāzina mērķis,
Pretējā gadījumā tu, es jau saku. Tu kolosāli. Un, bet tam mērķim ir specifikācijas kaut kādas parametri. Tiksim, mērķim ir parametri, kas man patīk. Mērķim ir parametri, kāds tev vērtības ir. Un, tiksim, ļoti daudz cilvēku par vērtībām neaizdomājās. Un tas ir tas, arī nekotiem lieliem uzņēmumiem, tur vadītājiem ir bijuši, nu, kā... Tā kā, ko tas tev dod nevacāli? Kas manas vērtības? Piemēram, vai mana vērtība, kas mana vērtība komunikācijā? Ir, tā, ir cilvēki, kuriem, piemēram, mana vērtība komunikācija vienmēr ir bijis tas, ka komunikācija ir jābūt delikātai, savaldīgai, empātiskai, piemēram. Es nezinu, kas man uzlēc. Ieņems par visu to, kur es kaut ko puslīdz jēdzīgi mēģinu pateikt. Procentu, es šito biju sagatavojis mājās. Es cerdos pateikt, cik gan es esmu organisms, kā es nebūtu to iekauts. Un tā, lai tas neatgādina to, kas es iekauts. Es tikai, ka ir tās vērtības, ko mēs zinām. Tu definēji, principā, ka tu negribas ķepļāpi taisīt. Tā ir savādā vērtības definīcija, ko tajam tomam kvalitātes standartam. Un bieži vien cilvēki tam neaizdomājās. Es tikai, ka mums, ka vērtības bieži vien paliek tajā, ka man vajag izdzīvot, man vajag naudu. Vai man vajag atpazīstamību, vai tas pats ir, piemēram, kad ir jauniem influenceriem, viņam vajag atpazīstamību, tā ir viņam vērtība. Viņš jau nodefinējis vērtību par to, ka es gribu justies gandrīz, ka es gribu būt draugus un tā tālāk. Vistību, ka tās novērtēts. Vērt, ka zīmīgi novērtēts pārsvar arī tas ir tas influenceris tēlo bieži vien. Rezultāta veida novērtējums. Restīvi arī novērtējumiem, arī tas ir tā kā vērtībās, piemēram, būtiski ir vērtība novērtējums, un tad mēs varam sadalīt visādās dažādās tos, nu, tā kā folderī, kādu novērtējumu stāvos. Mēs vēlos novērtējumu no tuviniekiem, mēs vēlos novērtējumu no tādiem cilvēkiem, vai šitādiem cilvēkiem, vienkārši man vajag, man ir 100 tūkstoši sekotāji, bet ir kaut kur tā kā. Tas ir tās vērtības, jā. Tā ir tā vērtība. Tu jūti tās vērtības. Tā un es, ka baigi labā štēlē, ir daudz cilvēku, kas viņus vienkārši tiešām nejūt. Nu, mans ļoti pārsteigums, liela uzņēma vadītājs, mēs viņu satiekamies, mēs runājamies, mēs tā kā tur kaut ko tur konsultants un tā, par tiem procesiem, un es prasu, kādas tās vērtības, ko tu gribi, lai desim kaut kādu komunikācijas kaut kādiem veidiem. Un viņš saka, nu kā lai ir rezultāts? A, kā komunicēt? Vai vadītājs dzird cilvēks, kolēģis vai nedzird cilvēks? Tiksim, mēmjāšu vēl vienu no tādiem uzstādījumiem mums bija, ka nedrīkst pacelt balsi. Ļoti vienkārši. Un man nesen laikam ir bijuši, ko runās ar cilvēkiem, un es prasu, ko vadītājs var uzvedās? Nu, ik prāvam, sabļā, vēl kaut ko, un es prasu, un kāpēc tur esi? Un es saku, nu kā, normāli, tas čim kā, nu sabļā, dažreiz sabļāju. Un es saprotu, ka tas nāk no bērnības, kad ir basketbola komandā kaut kur spēlēts, un tur ir pļāvuši treneri un tā tālāk, bet tās vērtības cilvēki nezinu, vai arī viņi nav nodrukinājuši vienkārši. Tā. Restīvi, tev vērtība ir bijusi tas, kad ir, lai tā kvalitāte. Jā, lai tā kvalitāte ir, un patiesībā vēl viena dīvainē, ka tu jūti tā kā sevi. Tā jau vien tāda nomēnes laba lietiņa par to, ka just, tātad es gribu to, vai es gribu šito, nevis vienkārši par lietu. Nu, tas, jā, manuprāt, tas ir, tas arī pats man gados nenāk, diemžēl, vismaz man nenāca kaut kāda sevis tāda sajušana, izjušana un pirmkārt apjaušana pašam priekš sevis. Ko tu tev gribas un kas tu esi, vai tev patīk, ka tev uzkliedz virsū, vai tu gribi uzkliedz citiem virsū, vai tas tev liekas normāli vai ne, un kaut kāda tāda. Nu jā, tā, nu, visi jau tagad runā par sevis meklēšanu, sevis ieklausīšanos, bet, nu, es domāju, ka tas ir vajadzīgs. Nē, nu, šis ir iemesls, kāpēc es uzkāpu iemeslā intelektu uz 10 gadiem. Viņš sākās no sevis iepazīt sevi, izprast sevi. Jo citreiz, man tik tiešām liekas, ka cilvēkiem ļoti bieži, nu, gan jaunākiem, gan arī pieaugšiem cilvēkiem, bieži viens sajūk. Tas, nu, angliski ir forši tas, what you want and what you need. Un tās ir divas atsevišķas lietas, tu var skriet pakaļ tam, ko tu gribi, bet tas patiesībā nav tas ļoti iespējams, tas, ko tev vajag. Jo sasniedzot tikai to, ko tev gribi, tu nesajūti to prieku, to gandarījumu ilglaicīgi. Varbūt tu vispār nemaz, tu vēl skrien pakaļ, bet es gribu šito, man es gribu šito, bet tev vajadzēja pavisam kaut ko citu. Bet tu nebija ieklausījies pats sevī, un tu tā, visiem vajag šito, visi grib šo, un tad es skrienu pakaļ, jo visiem taču to gribas. Bet vai tev to vajag? Nu, varbūt visiem gribas, bet tev to nevajag. Un tur tā kļūda, man liekas. Interesanti, ir tāds sociālais konformisms, varbūt es dzirdējusi. Sociālā konformisma tēze, kas parādījās 60. gados, tāds Ashes experiment. Un tur ir stāsts par to, ka mūsu vēlēšanās izpatikt cilvēkiem, tas ir tās nāk bēles. Un tur ir paradoks par to, ka ja es kā, nu, piemēram, vienā brīdī viesturs dūlu paliek par kaut kādu nujukušies pilnīgi idiotu, kas nosaucās par burkāns 27-80, pilnīgi divienas vārdas, viestējums vārdas, cik tu labi savaldīgi tagad sniegumu, paldies tev jūs, tie, protams, turies, tas ir paldies tev jūs. Un tajā brīdī es nezināju, cik man ir daudz nāves bēles un cik es biju pieredzis pie tā, ka man akceptēju cilvēku. Nāves bēles jau vispār ir primārās, cik saprot, kas vada cilvēku. Jā, jā, un kas ir paradoksāli, viņas ir tik vienkāršā izpratnē par to, kad, kā man uztver citi cilvēki. Un es jau esam tā podcasta vienu pa vienu klipiņu, ko mēs parasti mums kursos rādām par to, kad mēs
ka tajā brīdī, kad es esmu izpatīts citiem cilvēkiem, cilvēki saka, jā, klausies, Dagmār, oj, cik tu esi forši, un tu zini, es atnāku saģērbus, es tā kā pienākās, es uzdodos tā kā pienākās, mums izdalās tas pats dopamīns. Mēs vienkārši esam laimīgi, mēs esam iekļaujušies cilvēkos. Un vienmēr, kad tev 14, 16, 18 gadi, tas viss ir stāsts par to, vai tu patīc druškām, vai tu patīc kādiem čaļiem, vai tu patīc vogogam, un tas viss ir tādā 10 gadu tādā ilgā, nu, tādā vilcieniņā. Un dabūt no tā ārā jauniešu. Un tā ir negribu sarežģīta spēle, jo visiem jau jābūt tajā stilā, visiem jābūt tiem telefoniem. Nu, ir ļoti grūti pastāvēt, man liekas, pie savas tās vēlmes, sajūtas. Lai gan, nē, ir grūti pastāvēt, un tas ir grūti, bet ik pa laikam jā, uzaicinu uz kaut kādām vietām, kur parunāt, pastāstīt kaut kādas arī savas dzīves un vēl kaut ko, un mēs ik pa laikam uztaisījām tādus speciālus pasākumus tikai sievietēm. Un jau kuro reizi, patiesībā, tad, kad es saku, ka mēs pirmo reizi tagad taisījām šo pasākumu sievietēm, mēs tur bijām gan Ginta Lapiņa, Karlīna Cauna, bijām sataisījuši tādas tā kā pa brīvu, tur varēja atnākt paklausīties, ko tur mēs tur katru pastāstam, un par savām kaut kādām sieviešu tā kā lietām un uzskatiem, un par ēšanu, par vingrošanu, kā teiksim, uzturēt sev fiziski labā formā, ja, garīgi un fiziski. Un par ko tas stāsts? Par to, ka patiesībā ir nu, joprojām sievietēm tāds, nu, nevarētu teikt, stereotips, bet droši vien arī dzīves pieredze, ka sieviete ar sievieti nu, ļoti konkurē. Sieviete sievietē ir vienmēr tāds ienaidnieks. Nu, vienmēr tur kaut kādas intrigas, kas arī nu, nav tā, ka nav. Ļoti bieži tā ir, bet mēs runājot savā starpā, mums likās to, ka tas ir tāds milzīgs tā kā tas stereotips, ko mums tā pasaules laika saka, o, ka jā, ka tas sievietes tur intrigāns, o, tur uzmanies, kas arī bieži vien ir, bet, ka patiesībā daudz laimīgāks, ka mēs visas būtu radošākas un mēs varētu sasniegt daudz vairāk, ja mēs apvienotos un darītu daudz vairāk kopā, jo tās vēlmes un intereses mums patiešībā tās cilvēcīgās jau ir visiem, nu plus mīnus vienādas. Un tad kāpēc tur raut to deķi kop, nu, katram uz savu pusi, ja kopā mēs varam, tas nezinu, lielāku deķi uztaisīt, ja, un tas deķis būs visiem, un viņš būs lielāks, skaistāks un krāsaināks. Nu jā, un tas paradoks par to, ka tā kā, tev liekas, o, es pateikšu to, ko es vēlos, un neviens man nesapratīs. Bet ļoti iespējams, ka tās tavas vēlmes ir gan tev, ka patiesībā visiem, bet mēs to slēpjam. Un tā ir tāda, bieži vien tāda brabūrība vai kaut kāds stereotips, aiz kuru mēs tā kā slēpjamies, un mēs tās patiesās jūtas un tās emocijas mēs vienmēr nevienam nesakam. Nu, vai ļoti maz cilvēkiem, jā. Jā, nu ļoti maz cilvēkiem, jā. Piekrītāk, kāds tu secinājums rezumē, tad šis ir tas, ka ir iespējams tā kā, teiksim, savies cilvēks kopā viņiem tā kā atvērties? Es domāju, ka ir. Es domāju, ka nav viegli, bet es domāju, ka ir. Bet ir arī fakts, ka nu, tā nav jāpatīk visiem. Ka tu nekad nepatiks visiem. Laikam man bija... Nu, es esmu augus tādā pozitīvā ģimenē, un es biju tā vienmēr pozitīva. Es vēl tagad mēģinu būt pozitīva, bet man bija tāds liels lūzums pašai priekš sevis apzināties, ka mīļa es nekad visiem nebūšu. Nu, vai nu, nebūs tā, ka es visiem patikšu. Bet man likās, nu kā, nu, es pat visiem laba? Nē, nu, es laipni no laba, nu, kāpēc tad, lai es nepatiktu citiem? Jo savā gan laikā es zinu divus ledrupus iedzīvotājus, kuriem tu nepatīk. Tas varētu būt tāds... Es zināju. Es viņus redzēju, mēs viņus atceros. Jā, bet tā sajūta, man liekas, ka nu, tas ir tāda pašpietiekamība vai kaut kas, kam būtu mūsos jābūt. Nu to, ka nu, nebūs tā, ka 100% visai pasaulē tu patiksi, vai pat visam rajonam, vai visai mājai. Nu. Ja nu, es tagad paķiķinājos par tevi, par to, ka kaut kas tur nepatīk, kam tur. Man bija reāli fakts par to, ka skolā es biju piefiksējis vidusskolā, ka es vienam cilvēkam iespējams nepatīk līdz galām. Un es atceros, ka es kaut kāds trīs naktis par to domāju, pirms atzimšanas tā, kas man jādara, kā man jāpieņem, ko man viņam tagad pateikt. Un reāli tas bija ritīgi, bet tu varēji to pilnīgi nedarīt. Varēja ritīgi, vienkārši arī cepties, vienkārši turpināt cepties. Varēja arī necepties. Un tad es iedomājos, cik ārkārtīgi daudz un ņinčīgas krīzes man ir bijuši vajadzīgs, lai es bišķi no tā iznāk tā. Jā. No tā. Jo, principā, jau savā gan tika uzbūvēts ar šo skillsetu, kā labāk pat cilvēkiem. Ja tas PRS jau mums tur ir labs bija, viņš tā ir organiski tur veidojās. Mums bija, mēs jums turiet bija vienošanās par to, ka mēs tikai tiem mēdījiem dosim intervijas, un tiem mēdījiem mēs nedosim intervijas. Es nesaprotu, kas tas par kā, nu, tur jau... Es nezinu, uz to kā, bet es zinu, ka bija... Man bija ļoti interesants tad vienreiz, ka, es nezinu, kurš no politiķiem. Nu, mēs taisījām taču pa viņiem tos skečus,
un parodīs, un kad saprot, kad sāk pasākumos teikt, policija tevi jau sveicina. Nu, kad tad atmācīgi. Es mūsu šitā, te man nāc, kaut kāds, es atrodos, es vēl tā brīdī, kaut kādiem ministriem tur kur sēžu, kaut kādiem grib papļāpāt, un viņš grib papļāpāt, un būtiski klausies, atties, neko man tas čels saka, un tās, nu, tas, nu, viņš, nu, es reāli tā kā, es sapratu, ka es laikam negribu, man to īsti neprasījās, jā, bet klausies, parāmi kaut ko vienu lietiņu, bez tīvi, vai divanā lieta. Kad es sāku esiet mācības, tad pirmā lieta, ko es gribēju, tad mēs sacījām cilvēkiem smadziņu darbību par endokrinoloģiju, kaut ko, un tā kā lai mēs saprotam, kā mēs funkcionējam. Un tas divienā kārtā aizgāja uz to, ka mācības nenotiek, ja cilvēks nav sakārtojis savu veselību. Nu, tādā ļoti vienkārši aspektā, pieņemsim, ir labi apzinātības praksa un tā tālāk, bet ir vēl vienkāršāk, tas ir fiziskā aktivitāte un ēšana. Divas lietas. Kāda ir tava pieredze? Kas ir tavs kaut kāds tāds, nezinu, kvintesens no tā, ko tu esi darījis par šiem gadiem? Jo tu esi gigants tajā, kā tu esi varējis ar savu svaru strādāt, man liekas, tas ir super. Tu tagad jau ir 23 gadi galvēlā, vai ne? Metabolismas lēnītājiem iet uz lēni, bet kas ir tava pieredze? Pirmam secināt, tu esi mēģinājis kādas dažādas ēšanas pieejas vai... Ui, kaut ko es esmu mēģinājis, arī mēs pirms ēterā mēs iegājām, mēs runājām par tām atslodzes dienām. Nē, tu tādas stundas... Nu, intermitenta pārstības, un tas ir tā lieta, ko es esmu pieši sevi saturts kā vienīgo vai viedzīgo. Es reiz mēģināju, nu nevis mēģināju, bet man bija kaut kāds laiks, ka es pēc tā mēnesi fāzēm, tad man liekas, ka sanāk, es pat neatsaušu vienreiz nedēļā, vai vienreiz mēnesī viņi bija. Nu, droši vien, ka varbūt tas, ka pat vienreiz nedēļā. Cik sen tas bija? Tas bija pasen, bet tas, nu labi, nu nosicīt pasen, varbūt 13 gadus apmēram. Bet tā bija lieta, kas darbojās, vai arī neēst pēc sešiem. Tās arī bija lietas, kas darbojās, kas lika man justies vieglāk, labāk. Un sāku, nu kā skatīt, es tā tagad ēdīšu, bet noteikti palīdzēja. Tas arī kaut kā ne tikai ķermen, bet ar prātu kaut kā nomierina brīdī, kad tu zini, ka tev tas būs, nu tā kā neskrien uz to ēdienu tik trāk. Es esmu sapratusi priekš sevis, ka nevajag taisīt tādas krasas diētas. Cik es arī esmu lasījis, nu nezinu, pēc, no šodien es tur ēdu 1000 kalorijas, jā. Nu, protams, tu var neēst un uzņemt tikai 1000, bet brīdī, kad tu kaut ko sāks ēst, tas... Tu esi mācīts, vienkārši neesmu. Tas ļoti maz, jā. Nē, nu, okei, man vajadzētu tādā, kā man, nu, nezinu, 500-3000 kalorijas. Un tādā, kā man, tas ir... Vairāk. Un ies jau sportoju 5 reizes nedēļā, tad... Nu, tad arī vēl bišķiņi vairāk, jā. Tas ir, ka 3,5 tūkstoši kaut kāds... Nu, man liekas, ka jā. Ok. Nu, es tā arī kalorijās, es tā tagad... Var apsakties, Mārtiņ, kaut kāds, cik vajag kalorijas, ja sporto cilvēks 5 reizes nedēļā, mēram? Zab citi, ja sporto nemaz tik daudz, tur nebija jāmaina. Nebija tā, ka tev divreiz vairāk ir jāēd. Nē, tur bija vairāk jāēd kaut kas, nē, nu, lai tev veidojās muskuļi, tev ir no kā veidoties muskuļi un proteīns. Lai ir no kā viņus taisīt. Bet tātad stāsts par to, ka no manas pieredzes nevajag badoties neveselīgi, jo pēc nu, tā, ka uz pašam uz savu galvu arī noteikti nē, ir, nu, es nezinu, kā tur tajā sistēmā ir. Intermitenā? Jā. Tur, kā tur pēc laikiem? Tur bija... pēc laikiem, jā. Pēc laikiem. Man ir viens vienīgi secinājums par to, ka mums ir unikālas psihas katram, mums ir unikāli ķermeņa tipi, un uz to mums katram jāstāst, kas mums dara, kas mums nedara. Jā, bet nu, tas ir arī pa laikam nedaudz, vai ne? Bet nevar, piemēram, tagad neēst 3 dienas, un pēc tam sākt ēst. Nu, es saku, man te 30 dienas pamēģināju neēst, un tā. Bet tu skatījies, ko tu ēdi? Es tīkst neesmu neiet vispār pēc tam. Jā, bet pēc tam? Es galīgi nebija tā rikīgi izglītots. Es iegāju tādā arī gaidu. Nu, tu iegāji McDonaldā? Ne, taču. Ne, es sāku ar īsiem, bet es skaidrs, ka nevajag sāku ar īsiem, piemēram. Nu, tur jā, tur ļoti jāstāst. Tur ir ļoti daudz tādu nejāks. Cik es zinu, ir tā atmitieši, ka tev ķermenis domās, ka viņam visu laiku nedos. Jā, un brīdī, kad tu viņam iedod, tad viņš uzkrāja. Viņš vienkārši uzkrāja, viņš nezinu, lai jā, ka pēkšņi atkal kaut ko nedos, un tāpēc viņš uzkrāja. Tad ir tā akal varieris, man ir, man es biju tas tieši. Man bija slavenā kefīra dieta, kuras neiesaku. Kā, nē, cik tur dienas dzēru kefīru, mēs ar draudzi un abas divas tur taisījām. Wow, cik ilgi? Nu, nebija tu daudz, varbūt divas, trīs dienas. Ok. Trīs dienas. Un kaut kur pēc bija parādījis uz kefīru diētu. Es nometu 2 kilogramus, bet pēc tam es dabūju savus divus un vēl plus kaut kādus 3-4. Wow, ok, jā. Lai es iemet ķermenis tiesā. Nu, tas ir jojo princips. Jā. Nu, tā nevajag. Jo man liekas, ka ir svarīgāk konstanti ēst veselīgi, tā domāt. Katru reizi, kad tu ēd, es tiešām paskatos uz to porciju, un es domāju, ko man labu tas dos.
Nu, ko, vai tur ir tie vitamīni, vai tur ir tas proteīns, vai tur ir tie karbohidrāti, vai tur ir tauki, vai man tas ir vajadzīgs. Nevis es sagrūšu pilnu ar kaut ko, vai arī, piemēram, nezinu, man būs pilns šķīvis tikai ar lapām. Nu, arī tas nebūs pareizi. Nu, es saņemšu, jā, nedaudz tur tos minerālus, nedaudz vitamīnus, bet tas arī viss, bet man ir vajadzīgs vēl tauku vielas, proteīns, tā kā ir jādomā. Un tas nav vienas dienas pasākums, tas ir, tā visu laiku jādomā. Visiem tas stāt, ka bija jūs dzīvesēt, patiesībā. Man liekas, ka jā, nu vienkārši tu neesi to, kas tev nav vajadzīgs, ja tev tas produkts, ja tu skaties uz, nezinu, pončiku, kuru sastāvdaļā pat nav, nezinu, milti, olas un cukurs, bet ir kaut kāds E358, mākslīgais, šitāds pulveris, šitāds, nu tad varbūt nevajag tomēr to ēst. Vai tas ir čīkdējs kaut kāds, kad tā atļaujies to, jā? Bet tad arī tu vēl apēst kaut ko, kas ir dabīgs. Nu, apēd šokolādīti, apēd paštaisīti cepumu, apēd sēklas, riekstus, sataisi savu desertus no tā, nevis no tiem, nu, neesošiem produktiem. Tu esi kad ir pankūku uzceps? Es esmu, jā. Tu zini, kas tur ir sastāvdājs? Man liekas, tur ir roli, milti, ūdens, cukurs, sāls, viss, ko es atceros. Jā. Tas arī viss, kas kam ir jādara. Bet, ja tu citreiz paskaties to gatavos vai pusgatavos, pusfabrikāts, tad tu paskaties, kas ir otrā pusē. Par to es runāju. Nav jau problēma atveist mājas, uztais to pankūku, uztais apilnu graudu milti cimrimās. Bet, nu, tu aizēji uz veikalu un tur pat nav olas, milti, tur ir viss kaut kas, ko tu pat izlasīt nevar. Mātiņ, kalorijas? Atkarīgs no tava svaru, ko tu dari? Nē, no apmēram, sievietēm ir bišķi mazā. Vai tu skrien, vai tu nodarbojies arī katram ir savs? Nu, reka pa sarežģību. Mātiņ, detaļ cilvēks. Nu, man nekārši sargs. Nu, pasakot kaut kā piemēram. Teiksim, ja tu pusstundu skriesi. Ja pusstundu dienā skriesi, vai nedēļā skriesi? Jā, dienā. Dienā, ok. Pusstundu dienā skriesi, apmēram plus mīnus 10 km stundā. Tas ir ātri. Tas jā. Okay. Tas būtu ap 300 līdz 400. Ko 300? Kalorijām. Ok, bet cik dienā jāaptērām cilvēkam? Cik jāpatērām? Jo tas jau tas, ko mēs vienam saprast, cik dienā jāaptērām kalorijas. Restīvi, cik ir vajadzīgs, jo es domāju... Cik vajag uzņemt kalorijas dienā? Es domāju, ka ir kaut kā cilvēki, kad es skatāšu, kad domā, ka divas kalorijas tu varat nezināt, bet es tiešām to nesakoju līdzi, nekad neesmu mācījis tam kalorijām. Bet... Nu, ne mazāk par 2500, man liekas. Vidējai sievietei ir 2000. 2000 sievietēm un vīriešiem 2500. Okay. Jā, es pazīrēšu. Jā, šitas ir, kas ir interesanti par to, ka es tiešām esmu bijis rītīgi atpārīgs par šām visām tēmām. Tāpēc arī es iegāju tās divas reizes mužā, kas es nometu 20 kilogramus. Vienreiz es nometu tajās 30 dienās un vienreiz es nometu 10 dienās. 10 vai 15 dienās, laikam, jā. Nu tā. Nu, es tevi, tur bija jau, tā 15 dienas bija iebraucu kuršos Himalajos tur, un joga, šmoga tur, kas tur, ko tur kā, tur ļoti intensīvi, un tiešām ar jogas visām štēlēm. Bet arī tas pats stāsts par to, ka tu beigās aizies to secināt, ka tas viss ir dzīvesveids. Ja tu neteiksi par dzīvesveidu ar tiem visiem uzrāvieniem, nu, tas ir nekīgi. Man liekas, tiešām, bija pipa tāda grāmata, man liekas kaut kāda, ka nevis tā nevis diēta, bet dzīvesveids. Nu, jo. Pēc, ka diētu, man liekas, ka tas tāds ļoti īslaicīgs kaut kas. Tāds īslaicīgs. Nu, ok, tev nākamajā dienā, ja tur kaut kas, tu gribi justies vieglāk vai labāk, nu labi, tu skaidri tur neiet, piemēram, pēc sešiem, tur nesadzeries daudz ūdeni, neviņš to tur nesakrājās, nu, vēl kaut kāds lietīgs. Ir patiesībā tas, man liekas, viens piemērs ir diezgan daudz pētījumi par to, kas notiekās cilvēkam, ka viņam glukozes līmenis no vidās asinīs. Un, teiksim, ēšana un glukozes līmenis, vēl insulīna, visu tās lietas ir kaut sastarpēji saistīts, un es vienkārši iedomājos par to, ka, piemēram, fiziskā slodze, ja tu labi sporto, tad glukozes līmenis var tā kā noturēties tev labāk, un tajā brīdī mums vienkārši šmadēs labāk, nu, čokas vienkārši labāk lāra. Un es kaut kādā brīdī biju ļoti samulis par vienu tādu apgalvumu, bet diezgan tāds esotērisks par to, ka svars, mēģinājies svars, un ir katram savādāk, varbūt saistīts ar intelektu darbību. Es biju tajā brīdī, ja tu esi labākā sportiskajā formā, tev var būt labāka intelektu darbība. Nu, salīdzinoši. Vestīvi, piemēram, es esmu to novērojis sev. Ja man ir kaut kāda plus, cik tur kilogramu man var būt, tad es esmu lēnāks, viņš ir tāds tā kā tumīgāks. Man tā nu, es domāju, ka tas mums saistīts ar asins riti, ne? Ja mēs tādu lēnāk, tumīgāk, tad asins ir arī lēnāk, un tad tev skābeklis mazāk nonāk līdz mazinēm. Un kas ir tajās asinīs iekšā tajā sastāvā? Nu, tā jā. Un ir jau, kad jau apēr cukuriņu,
To jau ir vairāk tā enerģija. Nu, jā, un pēc vēl gēst. Amerikāņu kalni. Tos cukurīņus, kas ilgāk pārstrādājās. Kas arī interesants ar citu, vēl vien bija, es pirms gadiem divi pusi laikam pārstrādāju cukurēs. Tas tā kā vienkārši vienā brīdī. Es, jo, tu visam nevar? Es Reciņus rafinātais cukurs, precizēšu, rafinātais cukurs un tā tālāk. Bet tad es sapratu kaut ko tad brīdī, ka man ir liela stresa, ka es pat rafinēto cukuru varēju ēst. Ja gadījumā man ir liela stresa, es tevis neeju, tad vēl pilnīgā kategorijas. Nu tā. Es varbūt tagad savos 150 gados, bet jau tu esam to sapratis. Tu arī stāsts par to, kur es brēmzu, man lēna pielēc. Nu, tā, nu, jā, tavos gados ir tā. Paldies tev liels par šo komentāru. Tā. Dagmar, par mani ir 27 gads jaunāk. Tā redzēt. Man ir 92 reķiniet paši. Tā. Klausies, draudziņ, baigais tiešām prieks tev satikt. Prieks, ka tu dzīvojies un daries. Paldies, ka tu paturējies ar to savu, nezinu, varēšanu iet kaut kādus savus ceļus, meklēt, pētīt, testēt. Mēs varam jau rezumē uztaisīt. Tā tas noteikti. Ja ir sapnis kaut kāds, tad uz to noteikti vajag iet un iet darot. Un man būtu piebilde par to, ka meklējiet metodus, kas ļauj to sapni labāk definēt, jo mēs pirms trim gadiem sataisījām to saturas vairošanos mācību kursu tā vienības dēļ, ka es redzu, cik daudz jauniešu vienkārši, kur maldās, blandās, iet, kur vienā mācību iestādē pamācās vienu gadu augstskolā, noterē savu laiku, valsts naudu un kaut kā aiziet kur citur, un tad mēs tiek, ka mums ir labi, ja mums ir kaut kāds gids nosacīti. Un tas nenozīmē, ka tieši mūsu kurs ir labākais, bet vispār meklēt variantus. Nu, tas tā kā, tu brauc mācīties aktieru mākslu kaut kur, un sapratu, tu biji ļoti, nezinu, tāda pozitīva sajūta, enerģija vai uzpar šo vienu pedagogu, ko tu sauc vārdā, kā viņi sauc? Austin Pendleton. Jā, būtiski var just, ka viņš ir atstājis kaut kādu iespēju uz tevi. Nu tā, tā ir? Nu, droši vien, man bija ļoti tāda liela pietā. Ok. Restīgi, man liekas, ka tā kā mēs ieejam purvā, un mēs esam kaut kādā purvā, mēs nezinām, kur dzīvē iet, bet baigi labi, ka ir gids. Skatīt, nu, mēs ir ļoti krīt, labi, krīt, jā. Vienā akacija, otrā akacija, bet ir labi kaut kāds nu, guidelines, kaut kur parādīt, kur un kā pa labi vai pa kreisi. Bet vēl tam ļoti jāanalizē, man liekas, ar tie guidelines un guide people. Absolūti. Tas, ko es, restīt, kā tu pasaka, es novēlu tā kā ļoti skeptiski par tiem izturētājiem. Nu, tie, kas kaut ko skaidro, bet neiet tajā kaut kādā, kas arī man liekas, es nezinu, kāpēc man liekas, tas padomjums arī mantojums. Ka ko tas cilvēks sakāties par manu galvu. Manai mātei bija tāda tēze. Un es viņai teicu, kādreiz, ka tur ziņas ir. Un tajās ziņās tevi visu laiku rakājas pa galvu, piemēram. Un tas jau tas pats, mēs visu laiku viens otru ietekmējam. Jautājums, ka vai tu vari apstīties tos cilvēkus, kuri ir kaut kādus iedot. Nu, tā kā labs matemātikas skolotājs. Viņš var burvistības izdarīt, parādīt to tā. Un man liekas, tā mācīšanās kultūra, man liekas, ka Skandināvijā apsvēra vienu likumu projektu par to, ka cilvēkiem ir mūža izglītība kā obligāta izglītība. Tu pabeidz skolu un 30 gados tev ir kaut kāda komunikācijas kursa, vai tev ir kaut kāda, nu, vēl kaut kāda kursa, nu tā. Tas, man liekas, būtu diezgan jēdzīgi. Nu, man liekas, ka jā, jo mēs jau arī tā kā nedaudz iesēžamies visi iet, ko mēs darām. Ir jau arī tās domas, ka pa cik 15-20 gadiem vajadzētu pamainīt. Un tā arī varbūt no vienas puses ir, paskaties, cik gadus tu biji televīzijā plus mīnus, un pēc tam tev kaut kā prasījās pēc tā kā nākamā soļa. Kas un tu nonāc, par kur tu esi tagad. Un man, kas zīmīja, man liekas, kas ir dīvaini, kas man palīdzēja tas, ka Latvijas televīzija nevar attīstīties vienāk. Savāt man jau lielā mērā, varbūt lielā mērā beidzās, tāpēc, ka, piemēram, tur jau, kā tur pasaka, mēs bijām izmēģinājuši visu kaut ko, un tad nākušā versija tur bija kaut kāda, nu, bišķi vēl lielāka finansiāla atbalsta no televīzijas, kur es nemācīju tajā brīdī pierunāt televīziju. Un beidzās. Vienkārši tas jumtiķis sasniegs un attīstība. Nē, jo man liekas, ka attīstība ir ļoti svarīga. Ir vienā brīdī, kad tu tā kā liekas, ka tu satnāsi šeinai, un saprot, ka īsti tālāk jau nav, kur iet. Un tāpat tam ir kāp cilvēku pa karjeras kārtām, nezinu, vai bankās vai vēl kaut kur, un viņi sāk tur kā palīgi, tad viņš vēl jau ir tur vadītājs vēl kaut ko, bet vienā brīdī jau sasniedz to. Nu, kad tu zini, ka tālāk tev nav kur, nu, tad varbūt tad ir brīdis, kad kaut kā pamēģināt vēl paskatīties. Kas ir interesanti, ka dažādiem cilvēkiem dažādas attīstības tos intensitātes vajag. Es esmu slims uz to. Es nezinu, kā, nu, tādā ziņā, ka man visu laiku kāds attīstības elements vajag. Man vajag sarežģītus. Tas kā savādāk bija ļoti sarežģīts. Tur, Dievs, es atceros, mums bija viena diskusija par kaut kādu vienu, mēs jau Matrix parādīja. Jā. Mēs tur nocīnījāmies, mēs tur bija drausmīgi cīņa par to, vai tur vajag tā, vai šitās bija, nu, es tevi intelektuāli ļoti izaicinājuši. Tu esi tādu pat arī metinīgi, ka tev vajag kaut kāds intelektuālās izaicinājums uz laiku, ja tu esi kaut kā jau tagad nostabilizējusies. Ko tur arī apsties, ka tu piemēru, ka tu teici, ka tu fotografēji, un tur ir dažādas ietekmes tev tajā studijas procesā. Ka tas ir tā kā, tas ir intelektuāli izaicinoši, kā tu to savu kodolu un patību sajust, ja, piemēram, fotografējot. Nu jā, jo man ir ļoti svarīgi redzēt to, nu es esmu laikam vizuālisti, man vajag redzēt plus mīnus to rezultātu.
Un, ja es pati citreiz nezinu, kā nonākt līdz tam, viens ir tā kā pamācīties, kas ir forši, un, teiksim, pavaicāt kādu jautājumu kādam, kurš, manuprāt, vismaz zina labāk, uz kuras var tā kā, nu, uz augšu paskatīties, kā man vajadzētu, vai tehniski, vai fantastiski kaut ko iedomāties, bet ir citreiz, ka tevi var izsist ka tu reizi vēl to savu kodolu, kā meistars sajūtas. Jā. Mm. Un, kad tev nāk virsot, varētu šitā, varētu tā, un tad paklausies, kurš tev to iesaka. Nu, cilvēks nekurš fotografē, nekurš, nezinu, neapstrādā tās bildes, nekurš, nezinu, raksta par to, ja, ka tev, nu, nezinu, jo... Aplēs aklo māca? Nu, jā. Okay. Saku, labāk tā. Okay. Okay, ir ļoti svarīgi izvēlēties, kuros cilvēkos ieklausīties. Un te laikam ir tas kaut kāds, arī tev vajadzība pēc intelektuālā izaicinājuma, kaut kāda vajadzība attīstīties, principā. Es domāju, ka jā, jo man negribas laikam visu laiku stāvēt uz vietas. Jo no vienas puses, kas tu arī raksti? Tev gribas stāvēt uz priekšu. Man gribas tā drusku uz priekšu. Nu, man tā tā lēnām, bet nedaudz augšu uz priekšu. Jo man gribētos, lai, tamēr, nezinu, pēc 10 gadiem, kad es atskatītos uz sevi, Es pēc 10 gadiem būtu priecīgi. kaut kur vairāk, jā, es būtu priecīgi par to, ka, o, reku, te es biju tev, un reku, jau es atnāku līdz kaut kurien. Es esmu kaut ko attīstījusi, sevī kaut ko atklājusi, un tas nav tikai Nobela prēmija vai vēl kaut kas, bet pašam varbūt tās priekš Tas ir tikai Nobela prēmija, tas ir Oskars, tas ir prēmija. Nobela prēmija, bet arī pašam priekš sevis. Tu redz, ka tu, nu, Tu esi kaut ko vēl sasniedz. Jā. Tad, vienās prātā, mēs pieliksim uz vienu podcastu apakšā. Mums ir viena no tādām metodēm, kur tu, respektīvi, pamat 10 tēzes, kas tev ļoti vajadzīgs ir darbā. Jēgpilnības sajūta, attīstība, autonomija, finanses, novērtējums un tā tālāk. Mēs ieliksim vienkārši apakšā vienu no metodēm, tur ir tabu, ko jūs varat aizpildīt un bišķi pačikot, kas jums varbūt ir vai nav šī brīža darbā darbojās, nedarbojās. Klausies, draudziņ, baigais tiešām prieks tevi satikt. Nu, cik no 1 līdz 10? 9,3. 0,7 ir tas, kad 0,7 tas, ka tu izdzēri to tēju, kas ir pēdējā tēja, te palikas daudzos. Mums ir vēl pusotra. Tieši kā mūsēs. Es pusīt. Tā bija domāt Mārtiņam. Paņemsi. Un es tiešām vēlu tev, lai izdodās ar teviem fotografēšanas darbiem. Un lai tev, kā influenceri, lai tu esi laimīga. Nu tāds, cik tev ir plāns, ka tev ir plāns, ka influenceri, cik tu gribi sekotājas sev pēc gada, ja tu neliec tādu vēl pagaidām? Nu vēl es nelieku. Vēl neliec? Vēl nē. Nākamdēļ kaut ko taisīs kaut kādu sapulcīt par to. Bet es izstāstu par to, tad novēl man, lai ir man ko tur likt, par ko man runā, ar ko ieinteresē, ar ko pavilkt sev līdz, ar ko padalīties. Tad arī viņi rodās. Lai staro nevis tavu formu, bet arī patība. Jā. Lai tava patība, kas tu esi un par ko tu esi kļūst, jā. Paldies. Uz šīs sirsnīgās, brīdīgās notes. Milzīgs paldies, dāds Katnās. Un tad podcasts cilvēcības spēks par to, ka mūsos ir liels spēks, ja mēs to savu cilvēcību atveram. Un tiekamies atkal kaut kādu citos reizēs. Un Dada Love ir Instagram. Dada Love. Dada Love Instagram konts. Un Legante Art, tur, kur vairāk bildes. Tur, kur vairāk bildes, jā. Lai jums visiem bildes ar cilvēcības spēku. Paldies Dada Mārē, paldies Mārtiņam. Mārtiņ, tev paldies! Mārtiņ, paldies!